Papīra fabrika Līgatne jau vairākus gadus likvidēta, taču agrāk tas bija viens no vecākajiem papīra ražošanas uzņēmumiem Baltijā. Savulaik tajā ražoja papīru arī no otrais pārstrādājumiem resursiem, ikdienas pārstrādājot teju 35 tonnas makulatūras. Savas darbības beigas tas piedzīvoja 2015. Gadā, likvidējot lielāko papīra pārstrādes ražotni Latvijā. Taču tagad, lai rastu izdevīgākus veidus, kā izmantot makulatūru, uzņēmēji meklē citas nišas papīra pārstrādē. Cēsīs jau divus gadus aktīvi darbojas uzņēmums, kas pārstrādājot makulatūru ražo ekoloģisko siltuma izolācijas materiālu un celulozes šķiedru asfalta maisījumā. Latvijā ir pieejams augstas kvalitātes papīrs, teica uzņēmuma Baltic Floss vadītājs Edžus Cābulis, kura pārstrādē var radīt preces ar augstu pievienoto vērtību. Pagaidām Latvija spēja nodrošināt mums nepieciešamo apjomu, bet, nu, protams, arī sezonas laikā tas ir tieši, ja ir runa par ekovātu, tad iepērkam arī no ārzemēm. Mūsu reģionam vismaz paveicies to, ka mums ir šis papīrs un viņam ir šķiedra. Raugoties statistikā, makultūras apjoms katru gadu pieaug, taču Latvijā papīra pārstrādes nozara nav tik attīstīta kā citviet Eiropā. Tāpēc te lielākā daļa no radītā makultūras apjoma tiek izvesta uz ārvalstīm. Makultūras apjoms, ko valstīs saražo gada laikā, ir vairāk nekā 60 miljonu tonu, un biedrībā Zaļā josta situācija skaidro ar zemo iepirkuma cenu, ko piedāvā pašmāju pārstrādātāji. Rezultātā atkrituma apsaimniekotā izvēlas uzpircēji, kurš šo augstāku cenu. Tādā veidā vietējie ražotāji nesaņem izeju materiālu regulāram pārstrādes ciklam. Trūkst arī valsts atbalsta pārstrādes nozarē, kas ietekmē resursu aizceļošanu uz ārzemēm. Varbūt vajadzēja vairāk subsidēt šādas pārstrādes uzņēmumus, tā ka viņi ekonomiski nostājas uz kājām, tad var katrs, kā saka, darīt kā grib. Tiešām valstī vajadzētu pašai vairāk padomāt par to, kā saglabāt resursus savā valstī, nevis nodrošināt citas valsts resursiem. Kā viens no pārstrādes nozares attīstības veicinošiem veidiem būtu ekonomiskais atbalsts no valsts, uzņēmumam piešķirot subsīdijas no dabas resursu nodokļa. Tā būtu iespēja konkurēt ar citu valstu pārstrādātājiem un vērtīgo izeju materiālu realizēt Latvijā. Valstī būtu jārūpējis par to, lai notiek atkrituma pārstrāde, nevis aizvešanas poligonu, izmiršana vai vēl jo vairāk sildītu kaimiņu ekonomiku. Kā skaidro uzņēmējs Edžus Cābulis, attīstītākajās valstīs jau manāmas problēmas ar papīru otrreizējo izmantošanu. Vairāk kārt to pārstrādājot, tas zaudē kvalitāti, līdz ar to mazinās arī iespēja radīt jaunus produktus. Tāpēc uzņēmējs te pat saredz perspektīvas jaunu produktu ražošanā ar vietējiem resursiem. Ja skatāmies uz Ameriku, Ķīnu un arī attīstīto Eiropu, tad viņiem tas papīrs tik daudz reiz pārstrādāts, ka tur pat nekas īsti nesanāk ko samalt. Viņi jau par to sūdzās un tur jau ir krīze. Lai arī uzņēmums pārstrādes tirgu ir tikai neilgu laiku, arī turpmāk tas saredz attīstību otrreiz izmantojamo resursu izmantošanā.